Čau, man sauc Armāns. Šodien es tev izstāstīšu par vienu no mūsu mašīnītēm, kuru sauc Volkswagen California Beach. Mēs viņu mīļi saucam pie sevis par Space. Kāpēc Space? Tāpēc, ka viņai ir ļoti daudz vietas. Tu būsi pārsteigts redzēt, cik daudz šādā mazā mašīnītē ir vietas. Pāris raksturojumi par šo mašīnu. Viņa ir 4x4 piedziņa, viņa ir 150 zivspēks dzinējs. Un, jā, viņu komfortabli var pārvietoties 5 cilvēki. Un naktī šeit var nakšņot 4 cilvēki pilnīgi droši. Un pat ģimenes, kurām ir 3 bērni, šeit jutīsies ļoti, ļoti komfortabli. Esam iekšā un iekšā, ko mēs redzam? 3 sēdvietas aizmugurē, 2 priekšā. Kā teicu, 5 cilvēki ar šo te mobīli var ceļot komfortabli. Un iekšpusē mums ir bez jau pierastām automašīnai lietām tādas lietas kā leduskapis, gāzes plīts iebūvēta sienā, ko šobrīd neviens neredz, bet es pēc tam parādīšu, kādi viņi izskatās. Un sienas skapji un liels bagāžnieks, kurā atradīsies vietas visam jūsu nepieciešam veiksmīgu ceļojumu realizācijai. Nu ko, lai nokļūtu otrā stāvā Beachā, mums ir jāievēro pāris momenti. Pirmais, pats būtiskākais, lai vienmēr ir atvērtas durvis, lai būtu spiediena izlīdzināšanās un nenodarītu kaut kādu kaitējumu iekšējā aprīkojumā. Vienmēr atstājam vaļā vienas durvis. Nākošā lieta ir aizdedzes atslēgām. Jābūt šeit, aizdedzei jābūt ieslēgtai, un, kad ir izpildīti šie 2 nosacījumi, mēs varam sākt celt jumtu augšā. Pirmais, atveram šo te lūku ar šādu kustību, iestumjam viņu iekšā, izkrīt šis audekls ārā, nesabīsieties, tas viss ir ok. Un, jā, griežamies riņķī un skatāmies. Šis ir manuāli paceļams jumts. No sākuma ir šie te drošības āķi jānoņem. Viņi ir vienā pusē, šis āķis ir, un arī otrā pusē tieši tāds pats. Noņemam drošības āķus. Nākošais ir šie te āķīši klipši, klipši. Pavākam un noņemam vienā pusē klipsīti nost un otrā pusē klipsīti nost. Lūk, kad ir izdarīts šis te, pēdējā darbība ir pieķeramies pie šīs stangas un sākam stumt augšā. Un tādā veidā mēs paceļam jumtu. Un, protams, arī vienmēr pārliecinamies, vai paceļot jumtu, tur kaut kas augšā nav kāds šķērslis, koks, zars vai kaut kāds cits objekts, kas varētu traucēt jumtu pacelšanu. Tad durvis vaļā, aizdedze, un pārliecinamies, ka nekas netraucē. Un ceļam augšā. Nu ko, kad jums ir pacelts, mēs esam otrā stāvā. Un ko mēs redzam otrā stāvā? Otrā stāvā mums ir plaša gulta, peltī līdzīgas sienas un 3 logi. 1 logs, otrs logs un lielais panorāmas logs. Kā arī mums augšpusē ir pieejams vietas, kur uzlādēt telefonu. Šeit ir viena 12 voltu rozetīte, ļoti ērti kamēr jūs guļat šeit var uzlādēt telefonu, un katram gulētājam ir sava podziņa, kur ieslēgt apgaismojumu. Šeit viena podziņa un otra podziņa. Tādā veidā mēs varam ērti ieslēgt un izslēgt katrs savējā pusē apgaismojumu. Lūk tā. Un kad mēs no rīta pamostamies, mums vajadzīga ir gaisma, svaigs gaiss. Ko mēs darām? Mēs vienkārši atveram sānu logus un ļaujam ieplūst mums iekšā svaigam gaisam un saules stariem. Lūk šādi. Šeit arī praktisks pretmoskītu tīkls, kas nodrošinās to, ka jums vasarā vai kurā citā laikā nekādi lidojoši objekti notraucēs, nelidos iekšā. Un šādā veidā mēs iegūstam otrā stāvā apgaismojumu. Daudz gaismas, daudz svaiga gaisa, perfekti. Un tagad pats galvenais, kāpēc šis transports līdzeklis ir slavens un kāpēc viņu daudz ceļotāji tik ļoti mīl. Tas ir šis te lielais panorāmas loks. Parādīšu, kā viņi atver. Lūk,
te viņš ir, slavenais panorāmas loks. Un pirms doties augšā uz otro stāvu, atceramies pareizes kāpšanas tehniku. Nekad nekāpjam uz šiem te rokas balstiem. Viņi nav domāti tam, lai nokļūtu otrā stāvā, izmantojam krēslu atzveltnes augšējās daļas. Šādā veidā uzkāpjam uz krēslu un pēc tam uz atzveltnes maliņu un šādā veidā mēs tiekam otrā stāvā. Un ko esam augšā, lielajā, foršajā, ērtajā gultā, te var komfortabli divi pieaugušie gulēt, svars nav problēma, es esmu 100, tā kā 200 kg cilvēki var mierīgi šeit gulēt. Kas ir komforta pamatā? Komforta pamatā ir šīs te atsparītes. Jaunās atsparītes, kas nodrošina to, ka jūs ļoti, ļoti labi izgulēsieties. Gulta ir 2 metri gara un 2,20 metri plata. Tā kā diviem cilvēkiem pietiekoši daudz vietas, lai labi izgulētos. Kādā veidā mēs aiztaisam cietu jumtu? Pirmais galvenais likums, ko es jau iepriekš teicu, ir obligāti atveram durvis, ja? Lai nesaspiest ar ko. Atveram durvis un pārliecinamies, ka viss ir augšā, viss ir kārtībā. Pieķeramies šim stangai. Tie cilvēki, kas varbūt nevar aizsniegt stangu, šeit ir tāds rokturīts, ar kuru palīdzību var pievilkt klāt jumtu. Kad būsim pieķerušies pie stangas, akurāti hops, nolaižam lejā. Kad laižam lejā, skatāmies, lai šis audums neieķertos šos te āķos. Ja vajag, pabīdam audumu bišķiņ dziļāk un skatāmies, lai šis te āķīts būtu pieejams šim te āķītim. Un pabīdam tā, otrā pusē tieši tāpatās. Un, kad mēs visi ir kārtībā, mēs varam piespiest jumtu. No sākuma uzliekam šo te klipsi, viens klipsīts. Otrā pusē tieši tāds pats klipsīts mums ir. Un drošības slēdži jāpievieno. Šie 4 lietas izdarām, viss jums ir ciet. Nākošais akurāti salokam audeklu. Jā, un meklējam, kur mums bija aizbīdis šis te. Ja kaut kas ķerās, pārbaudām, kas ķerās, likvidējam iemeslu un mierīgi, bez stresa aiztaisam ciet šo te lūku šādā veidā. Viss. Jums ir nolaists, durvis varam ciet un dodamies ceļā. Mūsu mašīnās ir tāda laba feature, kas nav citā parastā mašīnā. Šie beņķi griežās uz otru pusi, tādā veidā mēs iegūstam papildus telpu, kur komfortabli var 5 cilvēki apsēsties viens otram pretī. Lai apgrieztu krēslu, jādara šādas lietiņas. Pats pirmā lieta, kas mums jāizdara, ir maksimāli jāiztais no šī te muguriņa, lai neaizķertu šos te balstus. Iztaisnojam muguru, maksimāli neslinkojam, griežam daudz. Vairāk ir labāk šajā gadījumā. Tad nākošais ir pabraucam ar krēslu uz priekšu, lai neaizķert atkal šo te pašu to. Un apakšā šeit mums ir divi tādi kloķi. Vienu jau mēs izmantojam, lai pastumtu krēslu uz priekšu, un otrs ir, lai pagrieztu uz riņķi, uz apkārtni. Piespiežot, krēslu sāk griezties un akurāti nesteidzoties apgriežam riņķī. Cenšamies neaizķert šo te balstu vai arī durvis. Vienmēr atveram durvis, kad griežam beņķus, atveram durvis. Kad esam apgriezuši, tad atkal iztaisnojam muguriņu atbilstoši jūsu komfortam un jūsu vajadzībām un pabraucam līdz galam, cik mums šeit atļauj. Jā. Lūk tā mēs iegūstam krēslu uz otru pusi. Tagad es jums parādīšu, kā apgriež šofera krēslu uz otru pusi. Līdzīgi kā pasažiera, tieši tāpats ir šofera krēslu, bet baz drusciņi akurātāk, jo šeit viņš ir, mums varētu traucēt stūra un šī te sija.
Tāpēc pirms mēs griežam šofera krēslu, pārliecinamies, vai stūre ir iestumta maksimāli līdz galam. Manā gadījumā šobrīd stūre ir maksimāli līdz galam, bet ja jūs braucat, esat izvilkuši viņu ārā, pārliecinaties, ka viņi ir iekšā, savādāk jums būs ļoti problemātiski apgriezt šo te krēslu. Stūri ir iekšā. Nākošais, ko mēs darām, kā jau pasažieru krēslam, griežam ar šo te muguriņu maksimāli vertikāli, pat cik vien varam, neslinkojam. Maksimāli atgriežam viņu uz priekšu. Tā ir domāts, lai neaizķert šo sīju. Un ar kloķi atrodam tādu pozīciju, kur vislabāk to darīt. Un arī pagriežam, sākam griezt, skatāmies, atdurās stūrē. Atkal paņemam, paregulējam krēslu uz drusiņas priekšu, ejam garām stūrē, tagad ieskrējām šī sijā. Pabraucam uz drusiņu apakaļ un lūk, ar mīlestību, akurāti, to var izdarīt. Maziņu treniņu vajag, pirmajā reizē varētu būt problemātiski, bet trenējoties jums noteikti sanāks lieliski. Lūk, krēsls ir savā vietā, attaisām viņu tādā leņķī, kā jums ir ērti, pret stūri. Lūk, tā mēs iegūstam vēl vienu papildus pasažieru krēslu mūsu jaukajā Space salonā. Naktī jums liek noderēs žalūzijas. Šī automobīlī ir lielākā daļa viņas ir iebūvētas, bet ir arī neiebūvētas. Šobrīd es parādīšu par tām grūtāk attaisāmajām žalūzijām, kas atrodas mums priekšpusē, iebūvētas iekšā šīs te balstos. Lai viņas izliktu, jābūt ļoti akurātam, jāatver šis turētājs, jāuzliek spoguls uz augšu. Un tad ar maigu, mierīgu kustību velkam ārā žalūziju. Šeit priekšā ir maziņš caurumiņš, kurā ieliekam vienu durvis vietu, un šeit ir otrs. Lūk, tā mēs uzliekam vienu, un tieši tāpatās daram arī otrā pusē. Paņemam žalūziju, akurāti, nesteidzoties, atrodam caurumiņu, ieliekam iekšā, un šo te ļipiņu ieliekam šeit. Lūk. Un, lai pavisam noslēgtos, no ārpasaules varam aiztaisīt arī šīs šķirbas ar spogulīšiem ciet. Šādi mēs aiztaisam priekšā žalūziju. Jā, un kad mēs vēlamies atvērt šīs žalūzijas, arī atceramies, esam akurāti, nesteidzamies. Darām tā, paceļam ļipiņu, izņemam ārā, ar abām rokām turam un cenšamies viņu taisni turēt, lai viņi nesaliecās un ievirzam apakaļ savā vietiņā. Ja viņi ir šādi smuki, gludi iegājusi iekšā, tas nozīmē, ka esam visu pareizi izdarījuši. Ja mēs steigsimies, varētu tik gludi nesanākt. Tāpēc atkārtojam, nesteidzamies, turam viņu taisni un lēnām ļaujam viņai ievilkties iekšā līdz šādai pozīcijai, kad viņš smuki ieguļ savā vietiņā. Lūk tā, tālāk parādīšu cits žalūzijas. Un magnētiskie aizkariņi mums atrodās priekšējā pasažieru krēsla atvilknītē šeit. Izņemam ārā. Viņi 2 gabali, tam logam un šim logam. Lūk, vienkārši uz magnētiņiem pieliekās šādi un ir viss kārtībā. Tieši tāpatās arī izdarām arī otrā pusītē. Lūk, arī otrs aizkariņš uz magnētiem. Šim logam uzliekās tieši tāpatās, kā iepriekšējā brīdī. Lūk, tik vienkārši. Salona aizmugurē viss ir daudz vienkāršāk ar žalūzijām. Šeit viņas ir diskrēti iebūvētas iekšā un paslēptas. Viss, kas mums jāizdara, ir paņemt šī te rīka un pavalkam lejā un loks ciet. Tas ir tik vienkārši. Un tieši tāds pats princips ir aizmugurē un uz šī te otra loga. Visi 3 logi aizvarās tādā veidā. Mūsu busā iekšā ir iebūvēts daudz rozetes, kas jums nodrošinās iespēju uzlādēt jūsu telefonu vai laptopu jebkurā brīdī. Vai jūs būtu braucienā, vai jūs atrodaties kempingā, vai atrodaties pilnīgā mežā, nekurienē un nedarbojas dzinējs. Šīs rozetītes ērti izvietotas dažādās kemperu vietās. Parādīšu galvenās vietas, kur mēs varam pieslēgties. Pirmā, kas acīs jau iekrīt, ir šī vieta. 220 volti vienīgais
brīdina, ka šī ir kempinga rozete. Šeit jūs ikdienā nedabūsiet elektrību tikai tad, kad jūs būsiet kempingā pieslēgušies pie ārējās elektrības padeves. Savukārt šī 12 voltu rozetīte ļoti labi noderēs leduskapi darbināšanai. Šādi te ieslēdzot mums sāk darboties leduskaps. Tālāk ļoti būtiska un ļoti noderīga rozete mums atrodas zem vadītāja krēsla. Viņa ir 220, 300 vati maksimālā jauda. Tas nozīmē, ka mēs pieslēdzoties šai rozetei varam droši lādēt telefonu un savu laptopu, atrodoties jebkur un jebkurā laikā. Tālāk mums arī vadītāja priekšpusē ir daudz un dažādu rozetes gan uz pie paša loga, tur ir 12 voltu rozetīte, kas var nodrošināt navigācijas barošanu. Tad mums ir pasažieru krēslā 2 USB pieslēguma vietas, kas arī jebkurā laikā ir pieejams telefonu lādēšanai. Un aizmugurē mums ir šeit, labajā stūrī, šeit zem krēsla viena 12 voltu rozetīte, un tāpatās arī viena ir aizmugurē bagažniekā. Lūk tā kā izmantojam. Mūsu Beach ir arī apkrīkots ar ļoti daudz apgaismojumu opcijām, kuras jūs atradīsiet iebūvētas apkārt pa visu salonu. Kā galvenais apgaismojums ir šīs te virs cepamās plīts, šis te, un arī šeit var vadīt apgaismojumu. Tāpatās arī otrā pusē mums tādu pašu slēdzīšu apgaismojumu, un bagažniekā arī jūs atradīsiet 2 dažādas iespējas, kā apgaismot bagāžnieka telpu. Šeit ir viena lampiņa, un otra ir iebūvēta šeit augšpusē, kas slēdzīts atrodas tādā vietā. Tā kā vienmēr jūs varēsiet pieskaņot apgaismojumu jūsu vajadzībām. Jums noteikti interesēs, kā mēs varam uztaisīt rīta kafiju. To mēs darām šādi. Plītiņa ir paslēpta šeit, sienā, un, lai viņu darbinātu, mums no sākuma vajag atcerēties ieslēgt gāzi. Jā, nepārklāt, šī auto ir iebūvēts gāzes balons, viņš atrodas šeit apakšā zem šī te vāciņa. Atliecam vaļā. Lūk, šeit viņš ir. Viņš ir diezgan ietilpīgs, viņš nodrošinās ar gāzi ļoti ilgu laiku. Attaisam šeit vaļā. Taisam ciet. Un būtiski ir atcerēties par drošības ventīlu, kurš ir paslēpts šeit caurumiņā. Pagriežam viņu vertikāli, tas nodrošinās gāzes padevi uz plīti. Plīts ar vieglu rokas kustību iznāk no sienas šādi. Un parādīšu, kā viņi ieslēdz. Piespiežam un piešķiļam. Lūk, kafija, tēja, brokastis, viss ir iespējams. Šeit arī ērti var pagatavot, sagriezt kādas maizītes un kaut ko citu. Lūk. Tā. Un vienmēr atceramies par to, kad gāzi mums vajag atslēgt. Ja mēs vēlamies, ja mēs beidzam cept vai vārīt, vienmēr atceramies par drošības ventīls, kas atrodas šeit, aizveram viņu ciet. Un vienmēr, kad mēs vēlamies doties ceļā, pirms braukšanas ar mašīnu, mums ir obligāti jāpārliecinās, ka gāzes balons ir aizvērsts. To mēs darīt tāpat, kā mēs atvērām, tāpat tās arī aizveram. Aizveram ciet un dodamies droši ceļā. Lai jums vienmēr būtu pie rokas vēsts dzēriens vai arī svaigi produkti, mēs savā kemperītī esam iebūvējuši un nodrošinām jums ar leduskapīti, kurš ir barojās no 12 voltu pieslēguma vietas un nodrošina jums ar 30 litru ietilpību priekš dažādas pārtikas precēm dzērieniem. Tā kā viņu arī, ja jums nepieciešams, jūs varat viņu pārvietot arī bagāžniekā, tur arī 12 voltu pieslēguma vieta, tā kā tas ir kā jums ērtāk. Mēs jums varam gan salonā, gan bagāžniekā nodrošināt šo te ierīci. Tagad laiks jums pienācis parādīt jums, kā mēs pārvēršam šos 3 krēslus par komfortablu lielu gultu.
Lai to izdarītu, sākam ar to, kad noņemam šos te galvas balstus. Noliekam kādā vietā jums ērtā. Es to daru šobrīd šeit. Variet arī citu viņus nolikt. Tā. Un tad mēs būsim noņemuši galvas balstus, apsēžamies droši krēsla vidū. Atrodam zem šī te vāka šo te streķi melno. Paraujam ar abiem pirkstiem uz priekšu. Līdz dzirdat tādu skaņu, kad viss kārtībā nesabīsties. Un pastumjamies uz priekšu. Attiecīgi, cik jums ērti. Atlaižam vaļā. Nākošais atrodam slēdzi. Šādu pavelkam. Un muguriņa nokrīt uz leju. Tas nekas. Slēdzi uzspiežam uz muguriņas un gulta iztaismojās. Tālāk, kas mums atliek šo te visu gultu, pabīdīt apakaļ līdz galam. Lai to izdarītu, atkal meklējam melno striķi. Atkal dzirdam skaņu, visi kārtībā. Un jā, esam aizstūmuši līdz galam. Nākošā lieta, kas mums ir atlicis, uzklāt matraci, komforta matraci, kurš mums atrodas bagažniekā. Izklājās šādi. Un ar šīm te darbībām mēs esam iegūši 1,90 m uz 1,50 m. 2 cilvēkiem pasaka, 3 bērniem ļoti labi. Kamēr esmu aizmugurē, gribēju jums pastāstīt par šīm te 2 somām. Šīs somas varbūt no ārpuses izskatās nepārāk liels, bet ticiet man, jūs viņās varēsiet ļoti, ļoti daudz mantas. Principā visa ģimene var atrast kaut sev vietu. Atveram vaļā, saliekam, šeit kabatas ir ļoti daudz un plašas. Jūs būsiet pārsteigti, cik daudz mantas jūs varēsiet salikt šīs kabatās, šīs somās, kas ir iebūvētas logos. Tā kā glabājam savas mantas, drēbes šeit. Vēlamies parādīt jums tagad, kā mēs salokam visu apakaļ un pārvēršam šo gulama telpu par dzīvojamo telpu. Lai to izdarīt, mums jāsaliek apakaļ gultu. Gultu saliekās sekojoši. Pirmais sākam ar matraci. Saliecam matracīti. Šādi. Ieliekam viņu aizmugurē, bagažniekā. Višķiņi pieliecam. Iestumjam maksimāli tālu, cik mēs varam. Lūk, kad matracis ir salocīts ielikts, mums vajag iztaisnot krēslu. Lai to izdarītu, meklējam kloķi, ko mēs izvalkam ārā un uzspiežam uz vidu un paraujam muguriņu. Lūk, šito atliekam apakaļ, iespiežam apakaļ un mugura stāv taisni. Nākošais, apsēžamies, atveram atvilkni, atrodam melno striķi, paraujam līdz dzirdam šo te skaņu un stumjamies apakaļ. Maksimāli lēnām, nesteidzoties, kamēr atduramies. Viss. Krēsls savā vietā. Uzliekam galvas balstus. Lūk. Un viss. Mūsu guļamistaba ir pārvēršas par dzīvojamu istabu. Dodamies ceļā. Tagad ir laiks pienācis parādīt jums, kas ir galds, kur viņš ir un ko mēs ar viņu varam izdarīt. Galds mūsu transporta līdzeklī ir ļoti viltīgi paslēpts šīs bīdāmajās durvīs. Šeit viņš ir. Lai viņu dabūtu, viss, kas mums atliek izdarīt, piespiež šeit podziņu un galds iznāk no durvīm ārā. Izņemam galdu ārā, apskatāmies, kas te ir. Galdam ir 4 kājas un dažādi slēģi priekš dažādām modifikācijām, pieslēgumiem, gan šeit pie sienas, gan brīvi, gan savādi. Šodien parādīšu pamat funkcijas un pamat konfigurācijas, kā šo galdu var izmantot. Sākam ar klasisko 4 kājas. Paņemam 1 kāju izvalkam, 2 kāju, 3 un 4. Apgriežam riņķī un uzliekam. Salonā šeit pa vidu. Lūk, brīnišķīgs galds. Visiem 4 mums ir vai 5 ērti papusdienot, uzspēlēt kārtas vai kaut ko citu. Nākošā modifikācija šim galdam ir pievienojot viņu pie
šīs te sienā iebūvētās plīts. Lai to izdarītu, apgriežam galdu otrādi, noņemam, piespiežot, lai kājiņas nolaiz lemē, piespiežam šeit podziņu un kājas ļaujās nolocīties. Piespiežam podziņu, nolaižam kāju. Tā, lai pievienot šī gropītē, mums vajag paņemt, attaisīt vaļā šo te slēdzīti, iespiežam šeit, atveram, bišķiņ ar spēku te vajadzēs padarboties un pieklikšinam. Apgriežam riņķi un cenšamies ielikt šīs gropēs. Lūk tā, galds mums pievienojās šādi. Lūk, šāda modifikācija arī mums ir iespējama. Nākošā modifikācija, kas mums ir iespējama, ir atverot plīti. Parādīšu, kā tas darās. Izvelkam ārā plīti un šo galdu var pievienot pie šīs maliņas. Tieši tāpatās kā iepriekšējā situācijā. Galds attiecīgi paiet tālāk salonā uz priekšu un varbūt ir ērtāk pārējiem pie viņa sēdēt. Attiecīgi, tad, kad mēs taisam ēst, arī šis galds mums var palīdzēt ēdienu sagatavošanā un daudz ergonomiskāk mēs varam justies virtuvītē, strādājot pie galda un plīts. Un kamēr ir plīts atvērta, parādīšu jums pēdējo pievienošanas modifikāciju, kas mums ir ar šiem te diviem mazajiem slēdzīšiem, pagriežot, ieliekot viņu šādi. Šos mēs ņemam nost. Mēs varam, šo kāju mums jāpaņem nost. Un ārējās divas kājas uztaisot šādi. Mēs varēsim pievienot galdu klāt pie plīts. Tā, šādi, jā, lūk tā. Tādā veidā arī mēs varam izmantot. Varbūt ne pārāk praktiski šis te izvietojums, bet tāda iespēja pastāv. Taisam ciet. Taisam ciet šo. Iespiežam podziņu, nolaižam kāju un pēdējo kāju. Kad būsim salocījuši kājas, mēs šo galdu atliekam apakaļ vietā, durvīs. Šādā veidā atrodam lejā gropīti, ieliekam gropītē un augšpusīt piespiežam. Līdz dzirdam kliku. Viss, galds ir novākts, varam doties tālāk. Tagad es jūs iepazīstināšu ar mūsu busiņu aprīkojumu, gan kempinga aprīkojumu, gan virtuves aprīkojumu. Šis aprīkojums ir bez maksas, viņš ir cenā iekšā, jums par to nekas nav papildus jāmaksā, un tas vienmēr šeit ir parādīšu, kur tas atrodas un kas tur ir. Sāksim ar to, kad kempinga aprīkojums glabājās mums apakšā zem krēsliem, šīs te 3 atvilknītēs, lai viņas paskatītos, paņemam, izvalkam ārā atvilknīti un skatāmies, kas mums šeit ir. Šāds ļoti praktisks birstīte, ko savākt netīrumus, kas viennozīmīgi būs. Tad šeit ir iekšā mietiņi un striķi, lai nostiprinātu marķīzi. To pēc tam es parādīšu. Šie mietiņi arī domāti marķīzes stiprināšanai. Tad ir ļoti praktiska LED lampa. Uzlādējam ļoti spilgti, kas noderēs jums tumšajos vakaros. Gumijas āmuriņš, ar ko, lai jūs varētu ērti iedzīt šos mietiņus. Tad mums šeit ir 10 litru ūdens burka, kuru var piepildīt un izmantot dzeramā ūdens nodrošināšanai kemperī. Tā, tas ir šī plauktā. Tas. Tā, teiksim atpakaļ. Jā, vieglāk. Nākošais. Šeit ir tukšs, šeit jūs varat izmantot savām mantām.
šo atvilkni, un šī atvilknē mums ir elektrības kabelis, 25 metru garš, kuru jūs izmantojat, kad jūs esat kempingā vai pieslēgtos kempinga elektrībai, vai arī pie kaut kur dārzā vai pie kādas paziņas, tad arī šo kabeli vairs droši izvelkam un pieslēdzam pie kempera. Šī ir pārēja. Šis ir elektrības kabelis. Nākošā ļoti praktiskā un vajadzīgā lieta ir kuram kemperim, kurš vēlas pavadīt kaut kur nav tik līdzens reliefs, ir šīs te lietas, kas saucās līmeņotāji. Tas ir vajadzīgs, lai atrastu, lai izlīdzinātu transportu tā, lai jums būtu ērti, lai jums gūta būtu horizontāli, gals būtu horizontāls, jāizmanto šī te lieta. Viņa šeit ir, jūsu rīcībā, ņemam un līmeņojam. Kamēr esam šeit arī atradīsiet trīs stūri, avārijas 3 stūri. Lūk. Un esam nonākuši līdz virtuves aprīkojumam, kas ir arī iekļauts jebkurā mūsu kempera aprīkojumā, ir virtuves aprīkojums Basic, kur ir visas nepieciešamās pamatlietas, lai jūs varētu veiksmīgi doties ceļā. 4 cilvēkiem šķīvi, glāzes, 2 katliņi, panna, dakšas naži un pat ekspreso kafijas automāts. Tas viss jūsu rīcībā. Un drošība. Vienmēr atceries par drošību. Drošību jūs atradīsiet durvīs. Šeit ir ugunsdzēšamies aparāts, aptieciņa un veste. Tā kā tas ir mūsu aprīkojums. Esam tikuši līdz ārpusei. Ārpusē mēs varam ieraudzīt sekojošas lietas. Pirmais, kas mums iekrīt acīs, ir šī stūrī, šī te līgzdiņa. Kāpēc viņa šeit ir? Viņa ir domāta, lai pieslēgtos elektrībai, ārā elektrībai. Vai tas būtu kempingā vai pie kāda ciemos dārzā. Jūs gribat, lai jums iekšā ir 220, tad šī tā vieta, kur mēs pieslēdzam elektrību. Lai to izdarītu, mums vajadzīgs ir kabelis. Kabelis komplektā. Šeit man ir kabeļa pagarinātājs, parādīšu, kādā veidā var pieslēgties šai te ligzdai. Mums vajadzīgs ir šis te kontakts. Paceļam vāku, atveram šo te vāciņu, uzliekam viņu augšpusē un maigi, neforsējot, iespiežam. Jā. Šādi. Un elektrība ir pieslēgta. Tad, kad mums elektrība vairs nav nepieciešama, lai atvienot, mums jānospiež šis te zilais poķīts uz leju un mēs varam izvilkt dakšārā. Tik vienkārši. Tas par elektrību. Nākošā lieta ir degvielas uzpilde un AdBlue. Pierasti degvielu uzpildām kaut kur aizmugurē. Mūsu transportam tas ir uzpildīšanas vieta atrodas šeit pie vadītāja durvīm. Atverot vadītāja durvis, ir iespējams atvērt šo vāciņu, kur mēs redzam 2 uzpildes vietas. Jā. Augšējais ir dīzels un apakšējais ir AdBlue. Tiem, kas nezina, kas ir AdBlue stāstu, ka tas ir ekoloģijas prasībām nepieciešams šķidrums, ko pievienot degvielai, lai saudzētu dabu. Automobīliem ir jāpievieno šis te AdBlue šķidrums ik pa 10 000 kilometriem. Tā kā tiklīdz jums parādās paziņojums uz sporta kompjūteru par nepieciešamību uzpildīt AdBlue, ziniet, šī ir tā vieta, kur jūs to darat. Benzīnu tā kā nopērkam AdBlue šķidrumu kamiņu un uzpildam šī tā vietiņā. Par degvielu jau diezgan skaidrs. Degviela ir nepieciešama ik pa laikam. Tad iebraucam degvielas stacijā un uzpildām degvielu šeit. Vēl svarīga lieta pieminēt pie elektrības ir drošinātājs, kur mašīna atrodas drošinātājs. Pie mums viņš atrodas šeit bagažniekā kreisā pusē. Noņemam šo te vāku. Un drošinātājs mums ir šeit diezgan noslēpts. Šeit augšpusē ar roku jūs pataustīsiet, jūs jutīsiet, te ir slēdzīts. Tas ir drošinātājs. Viņu var ieslēgt, izslēgt. Un šeit arī jūs redzat ir donkrats. Jā, pēkšņi tāda nepieciešama ir. Šeit jūs atradīsiet arī donkrats šī nodalījumā.
Laiks parādīt, kas mums atrodas bagažniekā. Atverot bagāžnieku, mēs ieraugam daudz vietas. Arī mantas jau ir saliktas, bet būtiskākais, ko es gribēju parādīt, kas ir tikai raksturīgs mūsu transportam, ir šīs brīnišķīgās atvilknes. Lai jums nebūtu jālien dziļi iekšā ar galvu, tur kaut kur, kas jāmeklē kāds mantas, jūs to darat ļoti ērtā un patīkamā veidā. Viss, kas jums atliek, šīs zilās vietiņas uzspiest uz leju un atvilkta smuki izbrauc ārā. Tā, kad jūs tiekat savām mantām šeit klāt, paņemam to, ko vajag, izdaram visas savas lietas un tāpatās šo atvilkni iestumjam apakaļ, piespiežam zilos struntiņus un ieklikšķinam līdz galam atvilkni apakaļ un viņi droši tur stāv un jūs esat ērti paņēmuši savus mantas un jums viss ir ērti. Esot šeit bagažniekā, kā jūs redzat, ir arī iespējams ievietot leduskapi, kuram ir speciāli tur 12 voltu ligzdiņa paredzēta, un arī jūs variet savu virtuves aprīkojumu vai arī kempinga aprīkojumu arī izvietot šeit bagažniekā, lai iegūtu papildus vietu salonā. Tā kā opcijas ir daudz, viss ir atkarīgs, ko jūs vēlaties. Mēs visi mīlam sauli, bet pienāk brīdis, kad saule ir pat daudz, un vienīgais veids, kā paslēpties no viņas, ir zem kaut kādas nojumes. Mūsu automobīļi ir aprīkoti ar marķīzēm. Šeit viņas ir, un jūs viņas varat izmantot vienmēr, kad jums saule ir tiešām par daudz. Un es šobrīd parādīšu viņas, cik viegli un ērti viņas ir izliekams, un cik ātri viņas var arī noņemt nost šo marķīzi. Sāksim ar to, kad, lai to izdarītu, mums jāatrod ir rīks, ar ko mēs to darām. Tad ejam uz bagažnieku, atveram bagažnieku un šeit kreisajā stūrī atradīsim šo te ierīci, ar kuras palīdzību mēs varēsim atvērt marķīzīti. Lūk, atveram šeit, stūrīti ir ligzda, kurā ievietojam šo te mietiņu un sākam griezt. Pirms es izvēlkam marķīzi, gribēju uzsvērt to, ka marķīze ir domāta tikai labiem laikapstākļiem. Nekādā ziņā nelietojiet, kad ir stiprs lietus vai ļoti stiprs vējš, jo viņi ir jūtīga uz tādiem momentiem, tāpēc izmantojam tikai priekš patvēršanās no saules. Lai patvērtos no lietus vai no stipra vēja, noteikti neizmantojam marķīzi, bet ejam labāk iekšpusītē sēžam. Tā, lūdzu, skatāmies, sākam griezt un šeit atceramies vienmēr, kad necenšamies izgriezt viņu līdz pašam galam, bet izgriežam aptuveni pusmetru ārā un tad uztaisam mazu pauzīti, lai izvilktu kājiņas no šīm marķīzēm. Tas ir izdarāms šeit, paceļot šo aizsargu stieni. Šeit ir paslēptas divas kājas. Mēs paņemam, piespiežot šo plasmasu uz iekšu. Kāja iznāk ārā, lūk šādi. Nu, un atbalstam pagaidām šādi viņu. Un nebaidamies, šeit būs tāds nepatīkams klikšķis, bet tas viss ir ok. Šis ir fiksātors, lai piefiksētu kāju, lai viņi neslēdē tālāk. Uz augšu pavalkam un kāja ir nofiksējusies. Tieši tāpatās izdaram arī otru kāju. Piespiežam plasmasu, kāja iznāk ārā. Tā. Un šeit ir slēdzīts, ko es teicu, viņu uz augšu, taisam šādi. Lūk, kājas mums ir ārā, tagad droši varam griezt tālāk viņu. Griežam. Un ik pa brīdim varam aiziet un pabīdīt kājas uz priekšu. Jā. Šādi. Un tagad līdz galam. Nu, lūk, marķīze ir maksimāli tālu izbīdīta, un kas mums atliek? Atliek nofiksēt pareizo pozīciju. Tā, un vienmēr atceramies par svarīgu lietu, šo marķīzi
lai mums vējš neaizpūst pa gaisu, mums ir kaut kādā veidā jāpiestiprina pie zemes. Šeit atvilknītē paņemam āmuru, mietiņus, 4 gabali tur ir, un šeit iestam iekšā. Un zinām, kad vējš mums nekur viņu neaizpūtīs. Tā. Un, kad mums ir sagatavota šī brīnišķīgā vieta, kur paslēpties no karstās saules, mums ir nepieciešams krēsls un galds. Un mēs, lai dabūtu krēslus, ejam atkal apakaļ uz bagažnieku. Un šis ir viens no ģeniālākajiem Volkswagen California izgudrojumiem. Krēsli saliekamie šeit aizmugurē durvīs, kur, principā, normālos apstākļos nekas nebūtu. Mums ir paslēpti ļoti kvalitatīvi un ļoti ērti saliekamie krēsli. Attaisam šo te podziņu un izvelkam ārā. Viens krēsls. Un attaisam podziņu un izvelkam arī otru krēslu ārā. Un, lai komplekts būtu pilnīgi noslēgts, aizējam pakaļ mūsu foršajam galdam, kas paslēpt šeit iekšpusē. Kājas, vienu, otru, trešo, ceturto un viss ir gatavs. Baudam labo laiku. Laiks ir novākt marķīzi. To mēs darām šādi. Pabīdam kājas apakaļ uz iekšu. Ejam pie griežamā un akurāti ievelkam iekšā. Tik pa brīdim atceramies, ka mums ir jāpabīda kājas uz priekšu. Šādi te. Šādi te. Un turpinam. Kad esam sasnieguši pusmetru aptuveni no mašīnas, apstājamies un ieliekam kājiņas apakaļ šī renē. Tātad pirms to darīt, attaisam vaļā šo te aizdari, iestumjam kāju apakaļ un liekam iekšā, piespiežam un iebīdam. Tā, tas ir viens, tāpat tās arī šeit aizdari vaļā. Tā. Un piespiežam plasmasiņu un uzliekam virsū. Aiztaisam ciet, kājas ir iekšā un varam marķīzi pievilkt līdz pašam galam. Lūk tā, pagriežam, izņemam ārā, noliekam apakaļ bagažniekā un vēlreiz gribēju uzsvērt to, ka marķīzi domāt tikai un vienīgi labiem laika apstākļiem, nekādā ziņā neizmantojam stiprā vējā vai stiprā lietū. Tas var izdarīt neatgriezenisku bojājumus viņai. Paldies! Nāks parunāt par ļoti svarīgo kontrolas vadības centru, kurš atrodas mūsu mašīnā šeit augšpusē, starp vadītāju un pasažieru. Šeit ir visas smadzenes, šeit ir dators, kurš kontrolē visu funkciju, kemperu funkciju nodrošināšanu automobīlī. Lai viņu pārvaldītu, mums ir nepieciešams uzspiest šī podziņa, un mēs uz ekrāna ieraugam mūsu automobīli, kurā mēs redzam, pirmais, ko mēs ieraugam, ir baterijas pilnums vai tukšums. Šobrīd mēs redzam, ka baterija ir aptuveni pusē, un viņa mūs var nodrošināt ar elektrību 17 stundas un 20 minūtes. Tālāk, ja mēs vēlamies pārējās funkcijas paskatīties, kas šeit ir, mēs ar
touchscreen palīdzību pārējām nākošā lauciņā, un šeit mēs varam ieraudzīt tādas podziņas kā Auxiliary Heater, Camping, Max Charge, Level, Alarm Clock un Timer. Maz ātri pastāstīju par katru no šīm funkcijām atsevišķi. Tātad Auxiliary Heater ir apkure, ja jūs nepaklausieties, šī automobīla ir sava apkuras sistēma, kas ir darbināma ar dīzeļdegvielas palīdzību, nevis ar gāzi, bet tieši ar dīzeli, ar to pašu, ko jūs braucat pa ielu. Tieši tas pats dīzeli tiek izmantot šeit, apkurē. Lai ieslēgtu apkuri, ejam iekšā, un šeit mēs varam izvēlēties divus variantus. Vai nu Heat Continuously, kas nozīmē, kad mēs ieslēgsim un viņi darbosies tik ilgi, kamēr mēs pateiksim stop. Ja, izvēlamies šo te opciju, izvēlamies Activate un piespiežam podziņu. Tiklīdz mēs to izdarām, mums piedāvā izvēlēties, cik silti mēs gribam salonā. Es rekomendēju turēt kaut kur 2-3 iedaļas, tas būs pietiekuši. Ja jūs ļoti karsti gribat, jūs pat varat uztaisīt sev pirti līdz 10, ja? Bet tas nebūs noteikti komfortabli. Izvēlamies komfortabli ap 3, spiežam OK, un sistēma sāk darboties. Ja jūs redzat šādu zīmīti, tas nozīmē, ka jums apkurs sistēma strādā. Nākošais ir variants, jūs variet izvēlēties Heat Immediately, kas nozīmē, ka viņš sildīs, arī to pašu funkciju darīs. Viņš sāks sildīt, bet viņš izslēgsies pēc 2 stundām ārā, pats automātiski. Ja? Bet es rekomendēju izvēlēties Heat Continuously, ieslēgt, un tad, kad nepieciešams, jūs jūtat, ka daudz, izslēdziet to ārā. Tā, parunāsim par camping. Camping mode ir domāts, lai jūs kontrolētu apgaismojumu automobīlī. Viss apgaismojums iekšpusē un ārpusē uzvedīsies pavisam savādāk nekā, ja šī te funkcija netiek izvēlēta. Lai ieslēgtu camping mode, mums šeit ir podziņa Activate Camping Mode, uzspiežam šo un uzspiežam šo podziņu un mums apgaismojums mašīnā uzvedīsies ļoti pareizi, kā saka. Jums viss strādās un viss būs forši, kad jūs izkāpsiet ārā, ieslēgsies ārā gaismas, kad ienāksiet iekšā, izslēgsies ārā. Tā kā izmantojam šo funkciju Camping Mode. Max Charge izmantojam tādos gadījumos, kad baterija ir ļoti kritiski zemā līmenī. Pieņemsim, tas varētu būt, kad mēs ilgi esam bijuši kaut kur kādā vietā bez kustības, esam izlādējuši bateriju, tad mēs varam izvēlēties Max Charge, ieslēgt dzinēju, un viņš ļoti ātrā laika sprīdī uzlādēs, jums baterija atkal būs pilna. Ja es pareizi atceros, tas paņem kaut kādu pusstundu vai 20 minūtes, lai uzlādētu pilnu bateriju. Tad pirms ieslēgt dzinēju, izvēlamies Max Charge, un tad ieslēdzam dzinēju, un 20 minūtēs mums ir atkal pilna baterija, kas nodrošinās mums vairāku dienu ļoti komfortabla dzīvošana šeit. Nākošā funkcija ir Level. Ļoti noderīga lieta. Tas ir kādreiz izmantojam spirta līmeņrāžus, lai atrastu horizontālu plakni automobīļu novietošanai. Kāpēc viņi svarīgi šī lieta? Tā, kad jūs atbrauksiet kādā vietā, kur nakšņot, jums diez vai kaut kur būs perfekti horizontāla virsma. Vienmēr ir kaut kāds slīpumiņš vai kā. Lai jūs naktī neveltos viens otram gultā virsū, lai jums tēja nelītu ārā no glāzes, izmantojam šo te līmeņrādi elektronisko un ar līmeņotājiem, ko mēs ievietojam zem riteņiem, mēs varam panākt šeit skatoties perfektu horizontālu līmeni, jebkurā virsmā, jebkurā situācijā. Tā kā šī ir ļoti noderīga lieta, kad jūs pirms atrodiet savu nakšņošanas vietu, vienmēr atcerieties ar šī te līmeņrāžu palīdzību atrast savu horizontālu virsmu, lai jums būtu patīkami un ērti. Nākošais ir Alarm Clock. Tas ir pašsaprotams. Šeit jūs varat uzstādīt, kādā laikā jūs vēlaties, lai modinātājs jūs pamodina visu kompāniju šī automobīli, kas nakšņos. Un timers ir arī praktiski, lai jūs zinātu, kad kaut kas jādara. Un pārējiem nākošā ekrānā mēs redzam Lights, Settings un Screen Off. Būtiskākais ir Lights, caur kuru mēs kontrolējam apgaismojumu kemperī. Ja? Un tad izvēloties šo te, mēs varam katru atsevišķo lampiņu ieslēgt, izslēgt un šeit plus mīnus viņu mainīt viņas spilgtumu šādā veidā. Un
Tad, kad mums ir gribās iet gulēt, tad mēs vienkārši pasakām switch off living area light. Visu. Viņš izslēdz visā kemperī visas lampiņas un mēs varam iet čučīt. Un, kad viss ir pārbaudīts un izdarīts, uzspiežam screen off un ekrāniņš šeit iemiet. Nu, tāda mums tā smadzeņa tādā automobīlī ir. Tā kā izmantojam, šeit ir viss, kas jums nepieciešams komfortablai kempingošanas nodrošināšanai. Kad mēs esam tikuši galā ar smadzenēm, laiks pievērsties kontrolas panelim. Šoferi, šeit ir tik daudz pogas, kad diez vai es varētu pastāstīt ātrā video, kādas tik mums tā iespējas nav, bet centīšos ātri izstāstīt. Tātad šis ir galvenais ekrāns, uz kur ir galvenās funkcijas, radio, media, phone, voice, navigation, aplikācijas, car, dati par mašīnu un menu, ko mēs šobrīd esam iegājuši. Ja? Un kas varētu likties pats praktiskākais ir apps tieši. Jūs variet ar savu iPhone vai Android telefonu pieslēgties bez vadiem klāt šīti izklaides sistēmai, un tad attiecīgi jūs uz šī ekrāna redzēsiet visas savas iecienītākās aplikācijas, sākot no Google Maps, kas jums ļoti noderēs braukājot un meklējot gala punktus un mērķus un pārējās lietas. Tad ir, protams, iecienītā mūzikas platforma Spotify, kur jūs variet klausīties savu mīļāko mūziku. Tad ir Vāza, arī populāra navigācijas sistēma, ko var izmantot. Un WhatsApps. Ja? Vienīgi WhatsAppā laikam jūs to varēsiet izmantot, ierunāt, rakstīt uz ekrānu braukšanas laikā. Tas nav droši, kā jūs saprotat, jūs tikai varēsiet ierunāt audio izziņas. Ja? Un, kad jūs stāvat, jūs arī varat izmantot YouTube video skatīšanās šo te ekrānu. Un nākošais līmenis, protams, ir vēl, jūs varat Zoom konferenci noorganizēt, ja jums tāda nepieciešama rodās. Lūdzu, Zooms jūs arī gaida šeit. Tā, navigācija mašīna arī ir iebūvēta pašiem savējā, ja jums ir nepieciešama, tagad jums ir mašīnas navigācija, pašiem aplikācija navigācija, tā kā izvēlieties tas, kas jums ērtāk. Šeit pie Cars jūs redzēsiet visu datus par mašīnu, cik ilgi braucām, kāds ir degvielas patēriņš un visu info par šo te atradīsiet šeit. Lūk. Nu un radio. Jā. Tā kā ļoti daudz podziņas. Galvenais viņās visās neapiet. Vēl no būtiskām lietām, kas mašīnā ir ļoti noderīgas, ir šī te podziņa. Tas ir priekšējā stikla sasildīšana. Uzspiežot parasti, kad būs vēsāks no rītiem, šeit iekšpusēji silts, ja ārā ir augsts, tad ir tendence, kad var aizsalt īpaši jau kaut kādās ziemas apstākļos, ka priekšējais stikls var aizsalt vai uzsniegt sniegs vai kaut kā aizsalst, kaut kas teikt. Tad, lai jums nebūtu ar skrāpīt jāiet skrāpēt stikls, jūs vienkārši izvēlaties šo te podziņu un pēc pusminūtes vai minūtes jums stikls būs tīrs un bez neviena ledus gabaliņa vai sniega gabaliņa. Viss būs atkausēts un jūs būsiet gatavi doties ceļā jebkurā laikā. Tā izmantojam šo pogu, ja. Apsildāmie krēsli. Šeit jūs vadat visu kondicionēšanas sistēmu un, protams, mums arī ir, kā jūs redzat, atpakaļ skata kamera, kuri jums neļaus izdarīt kādas nepareizas manevrus, pārvietojoties apakaļ virzienā. Tā kā liels ekrāns, visa kamera ir. Mašīnai ir arī parkinga sensori priekšā aizmugurē un iespējams, ka jūs varat arī atļaut mašīnai jūsu vietā noparkoties, ja jums pašiem to nevēlaties darīt. Ja? Vēl pie funkcijām pieminēšu, ka, protams, automāts. Ļoti noderīga lieta ir šis te cruise kontrole. Viņam nav vienkārši cruise kontrole, viņam ir automātiskā distances cruise kontrole. Tas nozīmē, ka jūs izvēlēties attālumu līdz nākošai tuvāk esošai mašīnai.
izvēlēties ātruma, kādu jūs vēlaties braukt, un principā jūs variet baudīt skatus vai sarunas biedru kompāniju, un mašīna pati automātiski gan bremzēs, gan ieturēs distanci līdz priekšā braucošam transportam, un jūs varēsiet ļoti, ļoti izbaudīt ceļu, nekoncentrēties tik daudz uz priekšā braucošās mašīnas manevriem. Tā kā automašīna pati kontrolēs visu to distanci un ātrumu. Lūk, jā, un vēl ir no funkcijām gribēju pieminēt arī, kad viņam ir palīdzība, asistents braucot lejā no kalna. Tas kaut kādās kalnainos apidos jūs droši izmantojat šo te podziņu. Mašīna automātiski palīdzēs jums ar pareizu ātrumu, ar pareizu pārnestumu doties lejā no kalna, lai nenodarītu skādi dzinēju. Lūk. Tā par funkcijām. Funkcijas ir vēl ļoti daudz, bet tās ir tās galvenās, tā kā es teicu, var stāstīt ilgi par funkcijām. Jūs paši varēsiet pārliecināties, cik daudz funkcijas ir šajā aparātā, bet jā, tās būtiskākās un galvenās. Ja jūs vai jūsu ceļbiedru prioritāte ir gardas vakariņas, gardas brokastis vai vienkārši kulinārijas izvērtības, tad mēs tādiem gadījumiem piedāvājam aprīkot tieši beach modeli ar principā unikālu portatīvu virtuvi, kuru mēs saucam par Big Kitchen. Mums ir divi varianti, Big Kitchen un Small Kitchen. Šobrīd parādīšu, kas ir Big Kitchen. Šī virtuvīte atrodas bagažniekā. Otra daļa ir iekšpusē, bet pamats atrodas bagažniekā. Skatāmies, kāds mums izskatās Big Kitchen. Big Kitchen mums izskatās šādi, paslēpta bagažniekā, aizpildīt visu bagažnieku tāpu ar šo virtuves trīs moduļiem, kurus mēs piespiežot šo te atvilknes podziņas, izbrauc ārā mums no bagažnieka šī te lielā virtuve. Un šeit ir principā viss, kas jums nepieciešams gardas maltītes pagatavošanai, sākot no izlietnes. Šeit mums ir izlietne ar ūdeni. Ūdens tiek padots no šiem te rezervuāriem. Šeit ir 12 litri viena kanniņa un vēl 12 litri vēl viena kanniņa. Kopā 24 litru ūdens pieejams šeit. Un, kā jūs redzat, es nestāstu blēņas, ūdens tiešām strādā, viss notiek. Jā, un šeit jūs varat nomazgāt no rīta, ne tikai ēst taisīt, bet šeit jūs varat ļoti ērti noskaloties, nomazgāt muti un izmazgāt zobus. Tā kā šis ir ļoti labi, ļoti ērti. Tā, bez izlietnes mums ir pieejams arī daudz noliktavas vietas, kur mēs varam salikt gan ēdienus, gan dzērienus. Šīs kastes viss ir aizpildāms ar jums nepieciešamām mantām, vai no ēdieniem vai dzērieniem, vai arī vienkārši ar drēbēm un kempinga aprīkojumu. Tāpat tās arī šeit ir. Šeit ir tāds ļoti praktisks plauktiņš, kuru svarīgi atcerēties, pirms mēs viņu attaisam, kad jātaisa šie te palīgi tādi. Lūk tā. Tādā veidā mēs atveram un droši zinām, ka nekas nekur nenolūzīs. Tāpat arī šiem pusītēm mums ir tāds pats izvelkams plauktiņš. Lūk, un visas durtiņas varās vaļā. Ir iespēja viņas aizpildīt ar jums nepieciešamām lietām. Ļoti daudz vietas, kā es teicu, ļoti daudz vietas priekš jūsu mantām. Un visi diskrēti tiek aiz durtiņām paslēpts. Un galvenais ir, kāpēc viņš ir kitchens, tāpēc, ka mēs varam ļoti ērti un praktiski uztaisīt pusdienas, kādas vien vēlamies. Šī ir ļoti laba plīts, kura jums ļaus izpildīt jebkuras kulinārijas vēlmes. Viņi darbinās uz gāzes balonu, kurš paslēp šeit apakšā šāds gāzes baloniņš. Jā. Tad diskrēti stāv. Un viss, kas jums atliek, ir jā, divi jaudīgi degļi
nodrošina jums to, ka, ja pūš stiprs vējš, mums ir iespēja aizsargāties no vēja ar šiem te ierīcēm. Lūk tā. Tik stiprs deguns diez vai jūs kaut kur citur atradīsiet. Tā kā, jā, ar šo te virtuvīti jūs būsiet šefpavārs jebkuros laikapstākļos un jebkurā pasaules vietā. Big Kitchenā ir arī tāda ekstra kā āras duša. Jā, jūs nepaklausāt tieši tā. Šeit ir duša. Dušu mēs organizējam tādā veidā, ka viņi paslēpta šeit, atveram vaļā durvis un šeit jau izkrīt ārā klausula, kur ir duša, aiztaisam ciet un ar vienu rokas kustību pievienojam viņu pie krāna un skatāmies. Kurš teica, ka mums nav duša? Lūdzu, ja jums ir daudz ūdens, jūs varat ilgi un dušoties, kamēr beidzās. Diemžēl tur 12 litri esam saudzīgi ar ūdeni. Tāpēc, bet suni nomazgāt var, kājas rokas arī var nomazgāt un pēc peldēšanās jūrā vai okeānā arī ļoti praktiska un noderīga lieta. Tā kā atcerieties, duša šeit ir jebkurā brīdī jums pieejama. Jūs jautāsiet, kas tā pa virtuvi bez leduskapa? Leduskaps nekur nav pazudis, viņš ir šeit padās, šeit paslēdz šajā diskrētajā kastītē, kur arī ar šo te vieglo rokas kustību jūs tiekat pie savu leduskapja, kurš jums sagaida ar kādu labu atspirdzinošu dzērienu. Ja jūsu prioritāte ir vairāk vietas aizmugurē, bagažniekā priekš jūsu līdzpaņemtām mantām, tad Big Kitchen vietā mēs piedāvājam kompaktu virtuves risinājumu, kas saucās Small Kitchen. Tas ir ar domu, lai jūs nepazaudētu visas savas ierastās lietas, kā izlietne, gāzes plīts un leduskaps. Mēs visu to nodrošinām šī smukajā, kompaktajā un diskrētajā modulītī. Šeit jūs redzat, kurā brīdī viņš pārvēršās par pilnībā funkcionējušu virtuvi ar izlietni, ar 12 litru ūdens kanniņu, kas mums nodrošina ūdeni. Tāpat šeit mums ir iekšā ūdens savākšanas kanna, kura pēc kādu laiku, kad viņa pilni jāiznes ārā un jāizlej. Tad nākošais mums ir, šeit ir paslēpta plīts, gāzes plīts, kuru mēs izmantojam šādi, no sākuma atvēram šo te durtiņu, kas nodrošina atduršanas plauktiņam poršēm, uz kura mēs varam vai nu ēst, uzlikt ēdienu, vai nu, kad gatavojam. Un, jā, šeit ir plīts. Šeit ir plīts. Paņemam trauciņu, uzliekam un uzvāram savu tēju. Tā ko citu. Lūk. Un šeit apakšā mums ir jau pazīstamais leduskaps, paslēpts ar šīm te durtiņām. Tā kā visas trīs nepieciešamās lietas, lai jūs pagatavotu savu gardu malīti, ir šī smukajā, mazajā diskrētajā modulī. Un jūs saglabājat pilnu bagažnieka telpu priekš visām jūsu mantām.